Labdien, labdien visiem! Pulkstens ir 10, varam sākt šīs dienas teritoriālo komiteju. Šīs dienas kārtībā mums ir 26 jautājumi. Vai ir kāda pretenzija pret dienas kārtību? Ja nav, tad lūdzu apstiprināt dienas kārtību. Paldies, vienbalsīgi. Sāksim ar pirmo jautājumu par Saldus novada ilgtspējīgas attīstības stratēģiju 2002. gada 2038. gada. Projekta redakcijas un Saldus novada attīstības programmas 2022. gada 2028. gada projekta redakcijas precizēšana. Un ziņo mums attīstības novada specialists Ants Lodzana. Tā, labdien, deputāti un klātesošie. No 2021. gada 11. novembra līdz 10. decembrim notika publiska apspriešana Saldus novada plānošanas dokumentiem ilgtspējīgas attīstības stratēģijai un attīstības programmai. Notika arī divas publiskās apspriešanas sanāksmes. Tās bija attālināts Zoom platformā. Kopumā iesniegt 40 priekšlikumi plānošanas dokumentiem precizēšanai. Tie tika izskatīti plānošanas dokumentu vadības grupas sapulcē, un jums ir pievienots pielikumā apkopojums šiem te priekšlikumiem, vai tie ņemti vērā, un arī pamatojums tam. Tā kā tie ir būtiski priekšlikumi, un ja mēs viņus ņemam vērā, tad nepieciešams arī pieņemt lēmumu par projektu redakcijas precizēšanu. Tāpēc lūgums precizēt iesniegtos priekšlikumus un nodot. Un otrs jautājums tad būs par nodošanu atkal apspriešanai. Vai ir kādi jautājumi par šo lēmumu? Ir deputātiem jautājumi par sagatavot lēmumu projektu. Tad kurš par virzīšanas domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Un tad otrais, Ants? Un tā kā precizējumi ir būtiski, tad nepieciešams šos te iestrādātos precizējumus atkārtot nodot publiskai apspriešanai. Publiskās apspriešanas laiku nosakam no 7. marta līdz 27. martam. Varēs iesniegt atkārtot priekšlikumus un viņus tad arī izskatīsim atkārtot atkal. Paldies, Ance. Vai deputātiem ir jautājumi par sagatavojumu projektu? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Paldies, Ante. Paldies. Trešais lēmuma projekts par pilnvaru līgumu slēgšanās ielas Saldus komunāla servisu par no pašvaldības autonomajām funkcijām izvietošanu uzdevumu veikšanu Saldus novadā. Ziņo mums izpilddirektors Kristaps Sots. Lūdzu, Kristaps. Jā, labdien. Komitejas asināto 22. gada pašvaldības budžetu un šim mērķim paredzētiem līdzekļiem sagatavots lēmuma projekts par pilnvaru līgumu slēgšanu ar pašvaldības kapitāla sabiedrības ielas Saldus komunāla servisu. Šāds līgums bijušajā Saldus novada teritorijā arī bijis ir pirms tam. Ar šo līgumu faktiski mēs uzdodam Saldus komunāls servis veikt dažādu ūdens tilpju, ūdens hidrantu un saistībā ar ugunsdrošību saistību būvju uzturēšanu, kā arī lietas ūdeņu sistēmu teiksim tā, uzturēšanu. Līguma projekts ir nosūtīts pielikumā. Lūdzu deputātus atbalstīt. Ja jautājumi, lūdzu jautājumi. Paldies. Vai deputātiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Ceturtais jautājums par saistošo noteikumu numuru 11 par decentralizēto kanalizācijas pakalpojumu sniegšanu uzskaita kārtību Saldus novadā. Un turpinām zinām, Kristaps. Lūdzu, Kristaps. Nu, turpinām darbu pie saistošo noteikumu aktualizēšanas, pārskatīšanas. Ir pārstīts saistošie noteikumi par decentralizēto kanalizācijas pakalpojumu sniegšanu uzskaitas kārtību Saldus novadā. Kopā ar domas speciālistiem, arī kapitāla sabiedrību speciālistiem ir pārstīti esošie noteikumi, apkopot viedokļi, atspoguļot esošos noteikumos. Ja ir kā detalizēti jautājumi, lūdzu jautājumi. Lūdzu apstiprināt. Paldies, Kristup. Vai deputātiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domas sēdi, paldies, vienbalsīgi. Piektais jautājums par saistošajiem noteikumu numur 12 sabiedrisko ūdens saimniecības pakalpojumu sniegšanas lietošanas kārtības Saldus novada pieņemšanu. Un turpin, Kristap. Jā, arī ir aktualizēti saistošie noteikumi par sabiedrisko ūdens saimniecības pakalpojumu sniegšanu lietošanas kārtības Saldus novadā. Noteikumu projekts pielikumā ar speciālistiem līdzīgi iepriekšējos noteikumi pārskatīt, precizēt. Ir daži
arī jaunas lietas ieviests. Īsumā tas, laikam, viss ir jautājumu uz jautājumu. Paldies, Kristap. Vai deputātiem ir jautājumi? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanu uz domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Paldies, Kristap. Tad tālāk sākās Anītas jautājumi, bet atļausiet man viņus noziņot, jo tur ir Anīta ir iekrausies darbos un palūdzu, lai es teņu noziņoju. Mēģināšu tad viņam iziet, ja pret deputātiem no pretenzijas arī pa blokiem iziesim cauri. Sestais jautājums, tad par groziem Salas novada domas 2021. Gada 28. Oktobrī sēdz lēmā par nekustamo īpašumu pūpoli novadnieku pagastā atsvināšanu pirtpirkumu tiesīgai personai. Un lūdzu grozīt ar lēmumu, jo mums bija lēmumi ierakstīts, kad atmaksas notiek 2 mēnešu laikā, bet esam saņēmuši iesniegumu, kad šo te summu viņi ir samaksāt 5 gadu laikā. Vai deputātiem ir iebildumi? Ja iebildumi nav, tad lūdzu, kurš atbalstīt uz domu sēdi. Paldies, vienbalsīgi. Septītais jautājums. Tātad par dzīvokļiem, kas ir Blaumaņa ielā, Skrūnas ielā, Lielā ielā un Tirgotā ielā, tātad 16. un 17. Gadā tika atsvināt dzīvokļi bez reģistrācijas katastrā un zemesgrāmatā. Nu, ir mainīsies likumdošana, tad ir nepieciešams viņus no sākuma iereģistrēt zemesgrāmatā un tad pēc tam arī uz īpašnieku vārdiem. Tad ir grozījums sagatavot. Vai deputātiem ir jautājumi par sagatavot lēmumu projektu? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domu sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Tad 8. un 9. Ir par ceļa servitūtas nodibināšanu pašvaldībai piekritīgās zemēs, lai pēc atsvināšanas turpinātu piekļūt blakus esošajiem īpašumiem. Vai deputātiem ir jautājumi par sagatavot lēmumu projektu? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domu sēdi? Paldies, vienbalsīgi. 10. Jautājums ir par nekustamo īpašumu Bergmaņa Remts pagastā nodošanu atsvināšanā pircēju un cenas noteikšanu pirkuma līguma slēgšanu. Tātad šis lēmuma projekts ir pirkuma tiesīgai personai, tātad attiecīgi tik nosaka cena un tad nosaka arī pircēju. Viņš nogādāties. Vai deputātiem ir jautājumi par sagatavot lēmuma projektu? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domas sēdi? Paldies! Tad no 11. Līdz 15. Ir sagatavot lēmuma projekti, tad īpašumu, kas nav nepieciešama pašvaldības funkcija realizācijai, nodošana, atsvināšanai, tātad publiskā izsvalē un tirgus cenu noteikšana. Vai deputātiem ir jautājumi par sagatavotiem lēmuma projektiem? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Tad no 16. Jautājumi līdz 25. Tad ir īpašumi, kas ir nododami atsevināšanai, pirpirkumu tiesīgajai personai, tirgus, tad vērtības noteikšana un attiecīgi līguma slēgšana. Vai deputātiem ir jautājumi par sagatavotām projektiem? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Un tad paliek 26. Tātad par nekustamo īpašumu Mārītes vārds pagastā nodošana atsevināšanai, tirgus vērtības pasūtījuma institūcija, kas organizē nekustamo īpašumu atsevināšanu. Noteikšanu, tātad nekustamo īpašumu nodaļu, attiecīgi ar šo te visu nelēst. Vai deputātiem ir jautājumi par sagatavot lēmumu projektu? Ja jautājumi nav, kurš par virzīšanas domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Esam čakli raiti pastrādājuši, paldies, līdz ar to teritoriālajā komitejā lēmumus mēs esam izsmēluši un gribu pabrīdināt, ka tad deputāti, kas ir arī finanšu komitejā, tad finanšu komiteja notiks no Stričīles, jo šeit ir atsaukt elektroenerģijas piegāde uz kādu laiku, uz remontu laiku, un līdz ar to tad ar tiem deputātiem tiekamies finanšu komitejā. Paldies, līdz ar to teritoriālajā komiteja ir slēgta.